the freedom that we have in that relationship. Viena no labu attiecību pazīmēm ir tas, ka ir brīvība, kas mums ir šajās attiecībās. And if any of our relationships are not really free, Ja kāds no mūsu attiecībām nav brīvs, it's a sign that there is sin there somewhere. un tā ir zīme, ka tur ir kaut kur grēks, That there's brokenness there somewhere. kaut kas ir salauzts tur. Maybe a wrong attitude or something like that. Varbūt kaut kāda nepareiza attieksme vai kaut kas tam līdzīgs. Because where relationships are right, Jo kur attiecības ir kārtībā, kur viņas ir pareizas, we are free. mēs esam brīvi. Where husbands and wives are in a good relationship, Kur vīriem un sievām ir labas attiecības, there is freedom. tur ir brīvība. Okay, I want to we can't just talk about sons and fathers, we've got to talk about families. Mēs nevaram runāt tikai par tēviem un dēliem, mēs runāsim par ģimenēm. The family is actually a school of love. Ģimene patiesībā ir mīlestības skola. School of love. Mīlestības skola. You know, when a young man meets a girl, Kad jauns puisis satiek meiteni, and he's attracted to her, viņu piesaist. he's attracted to her because she makes him feel good. Viņš patiesībā viņu piesaist, jo viņa liek viņam justies labi. Basically, when we're young and we're, shall we say, a little bit immature, Kad mēs esam jauni pamatā, kad mēs esam mazliet nenobrieduši, we are operating from a place of self-centeredness. un mēs visu darām no tādas sevis, no tāda egoistiska skatu punkta. Yeah, we are the center of our world. Mēs esam paši savus pasaules centrs. Everything exists to make me feel good. Viss eksistē patiesībā, lai liktu man justies labi. And this girl makes me feel good, Un šī meitene liek man justies labi, so I want to be with her. tāpēc es gribu būt ar viņu. That's how most relationships start. Tas ir, kā lielākā daļa attiecību sākas. And in the same way, you know, for girls, boys make girls feel good. Un tieši tāpatām arī otrādāk, tāpatām puiši liek justies labi meitenēm. But when we come together in marriage, Bet, kad mēs sanākam kopā laulībā, and we start to live in a real close kad mēs relationship, sākam dzīvot patiesās tuvās attiecībās, we start to discover over the first couple of few years, maybe 10 years. un mēs sākam atklāt pirmajos vai varbūt pirmajos 10 gados. We always say in marriage the first 10 years are the worst. Mēs pats sakam, kad laulībā pirmie 10 gadi ir sliktākie. And we learn each other's faults. Mēs mācāmies, iepazīstam viens otru trūkumus. So we then, even knowing the faults, Un pazīstot tos trūkumus, we learn to put the other person first. mēs tomēr mācāmies otro cilvēku likt pirmajā vietā. So in a good marriage, the husband puts the wife first. Un labā laulībā vīrs sievu liek pirmajā vietā. Before everything. Visam priekšā. The wife puts the husband first. Un sieva liek vīru pirmajā vietā. Before everything. Visam priekšā. Because that relationship is the most important relationship in the family. Jo tās ir tās attiecības, kas ir pašas svarīgākās ģimenē. The children won't be loved unless the husband and the wife are loving. Bērni netiks mīlēti, ja vīrs un sieva nebūs savstarpēji mīloši. And when a man loves his wife, Kad vīrs mīl savu sievu, he's loving himself. viņš mīl pats sevi. So the marriage becomes a place where all the rough edges are knocked off. Un laulība kļūst par tādu vietu, kur visi asumi, negludumi tiek nopulēti. We learn to pick our clothes off the floor and put them in the washing bin. Mēs iemācāmies pacelt savus drēbes no zemes un ielikt viņus veļskastē. We learn to tidy up. Mēs mācāmies satīrīt. We learn to make life better for our wives. Mēs mācāmies padarīt dzīvi labāk mūsu sievām. So I want to just read that little passage from Ephesians. Es gribu izlasīt to mazo fragmentu no Pāvila vēstules Efeziešiem 5. nodaļas. Because if we have good marriages, Jo, ja mums ir labas laulības, we'll have good fathers, mums būs labi tēvi and we'll have great children. un brīnišķīgi bērni. And by that I mean that they will live the best life that they could possibly have. Un ar to es gribu pateikt, ka viņi dzīvos labāko dzīvi, kā viņi varētu dzīvot. But the love between the husband and the wife Bet mīlestības starp vīru un sievu comes from heaven. nāk no debesīm. Okay.
You just read. It's down to the 32, the 20 Tātad Pāvila vēstule Efeziešiem 5. nodaļa 21. līdz 32. pants. Pakļaujieties cits citam Kristus bijībā, jūs sievas saviem vīriem kā kungam, jo vīrs ir sievas galva, tāpat kā Kristus ir draudzes galva, pats būdams savas miesas pestītājs. Kā draudze visās lietās pakļaujas Kristum, tāpat arī sievas vīriem. Jūs vīri mīliet savas sievas, tāpat kā Kristus ir mīlējis savu draudzi un pats sevi tās labā ir ziedojis, lai to darītu svētu, šķīstot mazgāšanā ar ūdeni caur vārdu, lai draudze varētu stādīt sev līdzās godības pilnu, bez traipiem, negludumiem un kā tam līdzīgu svētu un nevainojumu. Tāpat arī vīriem ir pienāks mīlēt savus sievas kā savu miesu. Tas, kas mīl savu sievu, mīl sevi pašu. Jo neviens jau nenīst savu pašu miesu, bet gan to baro un lolo, tāpat kā Kristus savu draudzi. Mūs, kas esam viņa miesas locekļi. Tādēļ cilvēks atstās savu tēvu un savu māti un pieķersies savai sievai, un tie divi būs viena miesa. Okay. A good marriage reflects the Trinitarian relationship. Laba laulība atspoguļo trīsvienīgās attiecības. Love flowing from the father to the husband to the wife, from the father through the Spirit. Caur svēto garu mīlestību no tēva plūst caur vīru un caur sievu. And to the children. Un uz bērniem. I just want to say that it's a covenant relationship. Es gribu teikt, ka tās ir derības attiecības. In the way that we are living in the covenant with Jesus through his blood. Tā kā mēs dzīvojam derībā ar Jēzu caur viņa asinīm. We are living in covenant with Jesus. Mēs dzīvojam derībā ar Jēzu. In other words, salvation through Jesus pestīšana caur Jēzu is a promise ir apsolījums, that he will never break. Ko viņš nekad nesalauzīs. And in the same way, a husband and wife are in covenant relationship. Tieši tādā pašā veidā vīrs ar sievu ir derības attiecībās. This is why broken relationships and divorce are so difficult. Tas ir tas, kāpēc salauztas attiecības un šķiršanās ir tik grūti, tik sarežģīti. Because we are made for good relationships. Jo mēs esam radīti labām attiecībām. And it's amazing how a bad relationship in a marriage can be healed. Un tas ir pārsteidzoši, kā sliktas attiecības laulībā var būt dziedināts. Through our men's work in England, mūsu vīru darbībā Anglijā, we see lots of marriages. Mēs esam redzējuši daudzas laulības. Some of them actually on the point of breaking up completely. Dažas, kuras ir bijušas tajā punktā, kad tās izirs pilnīgi. Restored in a second. Sekundes laikā atjaunotas. We have men come for a retreat weekend. Mums ir vīri, kas ierodas uz nedēļas nogalu rekolekcijām. Because they're leaving their wives and they need some help. Jo viņi grasās pamest savus sievas un viņiem ir vajadzīga palīdzība. By the end of the weekend, they are transformed. Nedēļas nogales beigās viņi ir pārveidoti. And when they go to see their wives, kad viņi dodas satikt savus sievas, bingo. Bingo. Translate, bingo. Bingo. It's Latvian. Latviešu vārds. Totally renewed. In a pilnībā atjaunot sekundē. So there is always hope in broken relationships. Un vienmēr ir cerība arī salauztās attiecībās. Something else I was going to say. Bija kaut kas cits, ko es gribēju teikt. Yes. This is what, now, okay. In the scripture, on verse 31, 31. pantā rakstos, ko mēs lasījām. It says, a man will leave his father and mother and be united to his wife. You can just translate that. Yeah. Ir teikts, ka vīrs pametīs savu tēvu un māti un saistīsies ar savu sievu. And the two become one flesh. Un viņi kļūs viena miesa. When a husband and wife come together in the marriage union, kad vīrs un sieva sanāk kopā laulībā, we are one. Mēs esam viens. We are so one Mēs as esam to ļoti be viens. inseparable. As to be inseparable. Jā, tik ļoti kopā, ka tas ir neatraujami.
If a man commits adultery, ja vīrs krāpj sievu, he is uniting himself with another woman. Viņš sev savieno ar citu sievieti vēl. And becoming one with that woman. Un viņš kļūst viens arī ar to sievieti. When he goes back to his wife, kad viņš dodas atpakaļ pie savas sievas, there are two women. Ir divas sievietes. In that marriage bed. Tajā laulības gultā ir divas sievietes, nevis viena. Because he's made a link. Jo viņš ir izveidojis saikni ar citu sievu. So the relationship is completely ruined. Un attiecības ir pilnībā sagrautas. This is why adultery is so bad. Tas ir tas, kāpēc krāpšana ir tik slikta. This is why the church speaks out so strongly. Tas ir tas, kāpēc baznīca tik stingri šī jautājumā runā. Because a proper marriage is a holy estate. Jo pareiza laulība ir svēta. And to be married is to be in a holy relationship. Un būt laulātam, tas ir būt svētās attiecībās. How are we doing for time? I'm going to watch. Say to finish. Lai nobeigts, vienkārši gribu pateikt. You know, we all experience trouble in our life. Mēs visi piedzīvojam grūtības mūsu dzīvēs. And we all experience broken relationships. Mēs visi esam piedzīvojuši salauztas attiecības. And it's a constant work. Tas ir nepārtraukts darbs. To keep relationships right. Uzturēt attiecības, lai tās būtu kārtībā. This is why the church gives us confession. Tas ir tas, kāpēc baznīca mums dod grēksūdzi. So we can restore our relationship with Jesus and the Father. Lai mēs varam atjaunot savas attiecības ar Jēzu un ar Tēvu. And we can restore our relationships with each other. Un lai mēs varam atjaunot savas attiecības viens ar otru. And as soon as we realize līdz ko mēs aptveram, that we have a problem, ka mums ir problēma, if we humbly go down on our knees, ja mēs pazemīgi nometamies ceļos and look to heaven and ask for forgiveness, un skatāmies uz debesīm un lūdzam piedošanu, mercy always flows. Žēlastība vienmēr plūst. The Lord has called us to live a life that is blessed. Kungs mūs ir aicinājis dzīvot dzīvi, kas ir svētīta. It's like walking down the sunny side of the street. Tas ir kā doties pa ielas saulaino pusi. If we're true to our covenant relationship with Jesus, ja mēs esam patiesi uzticīgi mūsu derības attiecībām ar Jēzu, and our covenant relationship with our wives, un mūsu derības attiecībām ar mūsu sievām, the sun will always shine. Saule vienmēr spīdēs. We will be blessed. Mēs būsim svētīti. And as life goes on, kad dzīve iet uz priekšu, actually we get more blessing. Mēs saņemam patiesībā aizvien vairāk svētību. I wonder let's look at how long we've been married. Who's been married the longest here? Kurš šeit visvairāk, visilgāko laiku bijis laulāts? What's the longest marriage? Mums vajag atrast ilgāko laulību. Who's been married 40 years? Kurš ir 40 gadus bijis laulāts? Put your hand up. 40 years. 40 years. 45. 45. 45. 45. 50. 50. 50 years. More than 50. Vairāk kā 50. Nē, 50. 50 years. Stand up. Let's give it a hand. I want to ask him a question. Lieliski, es gribu uzdot jautājumu tagad jums. Ask him, does he love his wife more now than when he first knew her? Vai jūs mīlat savu sievu vairāk tagad, jeb tad, kad tikko kā viņu satikāt? Tagad guļam atsevišķi. Do you love her? Bet par mīlestību bija vai jūs mīlat viņu? Okay, I'm putting you on the spot. Bez šaubām, no doubt. No doubt. No doubt. Okay. This man's been married a long time. How long has this man been married? Cik ilgi? Pēc pusgada būs 40. It's going to be 40 after half a year. Nearly 40 years? Yeah. Okay. And do you love your wife more than when you met her? Vai jūs mīlat vairāk savu sievu? Mēs guļam kopā. Let's leave it together. The simple answer is always yes. Vienkārši
atbilde. Well, I've been married 48 years. Es esmu bijis laulāts 48 gadus. And I think my wife is gorgeous. Un es uzskatu, ka man sieviete ir lieliski, brīnišķīga. When I first met her, she was very slim. Kad es viņu pirmoreiz satiku, viņa bija ļoti smalka. She's a little bit bigger now. Viņa tagad ir mazliet lielāka. But there's more to hang on to. Bet tur ir vairāk pie kā turēties. Man arī. But so am I. I'm a bit bigger than I was. So Viņš saka, arī viņam ir tāpēc, viņš arī bišķīt lielāks, tagad tas strādā. But I want to encourage you. Es gribu jūs iedrošināt, Because it's all about relationship. jo tas viss ir par attiecībām. You know, the Lord has made us to be happy. Dievs ir mūs radījis, lai mēs būtu laimīgi. He's made us to know joy. Te viņš ir mūs radījis, lai mēs iepazītu prieku. He wants us to be happy in this life. Viņš grib, lai mēs esam laimīgi šajā dzīvē. In preparation Sagatavojoties for a much bigger happiness daudz later. lielākam priekam un laimē vēlāk. So if you look at all your Ja relationships jūs paskaties uz visām savām and attiecībām, you see a slight problem beginning, un jūs redzat kaut kādu mazu problēmu sākamies, don't leave it. neatstājiet to tur, Do something about dariet it. kaut ko par to. Jump on it. Ķerieties tam klāt. And if you feel, you know, I could go on for a long time. But Es varētu runāt vēl ļoti ilgi, bet to nedrīkst. I'm just going to say, Es vienkārši every teikšu. time we make a loving action to somebody else, Katru reizi, kad mēs izdarām kaut kādu mīlošu žestu priekš otru, we are bringing heaven to them. mēs viņiem dāvinam debesis, atnesam viņiem debesis. And when we bring heaven to somebody else, Un kad mēs atnesam debesis kādam citam, we experience heaven. mēs paši piedzīvojam debesis. You know, it's heavenly all the way to heaven. Heavenly. Life is heavenly. You've got the word heavenly. Translate. Heavenly. Debestīgs ceļš uz debesīm. Life is a heavenly life. Heavenly. Debestīg, laikam debestīg. Blessed life all the way to heaven. Yeah. Yeah. And all the way to hell, Un visu ceļu uz Elu, it's hellish. tas ir Eliks ceļš, jā. Yeah. Noslīgs. Now, I could talk for another 2 hours Es varētu vēl 2 stundas runāt, how the family kā ģimene is under attack ir apdraudēta, spiritually garīgi apdraudēta. because Satan hates Jo families. Sātans ienīst ģimenes, Satan hates fathers Sātans ienīst tēvs, because he is the original orphan. jo viņš ir pats pirmais bārens. Satan turned his back Sātans pagrieza savu muguru on our heavenly uz Father mūsu debesu tēvu and made himself an un orphan. padarīja sevi par bāreni. And he wants to make more orphans. Un viņš grib radīt jaunus bāreņus. He wants to divide husbands and Viņš wives. grib atdalīt vīrus no sievām. He wants to divide brothers from brothers. Viņš grib atdalīt brāļus no brāļiem. He wants to separate. Viņš grib atdalīt, He wants to break up. salauzt, And he wants to kill. un viņš grib nogalināt. So families are under attack. Tāpēc ģimenes ir pakļauts uzbrukumam. And there's only one way we can defend ourselves. Un ir tikai viens veids, kā mēs varam sevi aizsargāt. By keeping our eyes on heaven. Turot savus acu skatienus, vēršot uz debesīm. And I'm just going to finish with this last thing. Un es pabeigšu. I don't know whether you've heard this phrase. Es nezinu, vai jūs esat dzirdējuši šo frāzi, But in England, bet Anglijā a man's home is his castle. vīru māja ir viņa pils. Is it the same in Latvia? Yeah? Arī Latvijas A man's home is his castle. And the man is the king. Un vīrs ir karalis. And what happens in the king's castle Un kas notiek karaļa pilī, is the responsibility of the king. ir karaļa atbildība. So if there's something wrong in the castle, Ja kaut kas pilī ir nepareizi, it's not the queen's fault, tā nav karalienes vaina. it's the king. Tas ir karalis. God bless you. Lai Dievs jūs svētī.